Start! Nolūkā popularizēt aktīvo sportu kā veselīgu dzīvesveidu un liederīgu brīvā laika pavadīšanas veidu, Lībānos 18. un 19. septembrī pirmo reizi norisinājās Starptautiskie ūdens sporta un aktīvā turisma svētki. Tie tika organizēti realizējot Latvijas-Lietuvas pārrobežas sadarbības programmas projektu Vatridžoj. Svētku laikā iedzīvotājiem tika piedāvātas dažādas sacensības un pasākumi gan uz ūdens, gan sauzemes. Atklājot aktīvā turisma centru Lībānos, plānos turpmāk attīstīt atpūtu uz ūdens. Svētku laikā ar organizatoru sarūpētu inventāru pasākumu apmeklētājiem tika dota iespēja veikt airēšanas slalomu un veiklības braucienus ar divu veidu laivām. Tajos tika iekļauti dažādi sarežģīti elementi, piemēram izbraukšana caur vārtiem, iebraukšana ar aizmuguri un citi airēšanas elementi. Tāpat svētku laikā notika arī laivu ātrums sacensības. Vecāka gada gājuma cilvēki labprāt apmeklēja nojošanas skolu, kā arī konferenci aktīvā atpūta un veselība, kurā tika stāstīts par sirds veselību, gaisa piesārņojumu ietekmi uz veselību, kā arī drošību uz ceļiem. Lai iedzīvotājiem vēlreiz atgādinātu par savu drošību, svētku laikā specializētā automašīnā tika simulētas avāriju situācijas, lai cilvēkus pārliecinātu par drošības jostu lietošanas nepieciešamību. Cik reāli! Tā kājas liekam šeit uz jumta. Šitiem te. Liet šeit uz jumta. Šito roku. Stipri turies. Stipri, uz jumta. Tik, tik. Un ar otru roku sprādzējies vaļā. Cik spēk? Stipri turies. Stipri turies? Jā. Un ar otru roku sprādzējies vaļā. Stipri turies ar šito te. Tagad liet ar ceļiem uz tajieni. Un dibenu uz turienu un ar kājām pa priekšārā. Ar kājām pa priekšārā. Jā. Ar priekšārā. Starptautisko ūdens sporta un aktīvā turisma svētku laikā notika arī daudzi pasākumi veltīti vienam no videi draudzīgākajiem transporta līdzekļiem – velosipēdam, piemēram, velosacensības un divriteņu un to īpašnieku modes skate. Savukārt pasākuma kulminācija 19. septembrī visa vecuma grupa pārstāvji piedalījās akcijā Ritenes pie riteņa Latvijas garākās Rīgas ielas garumā, bet pēc tam tās dalībnieki devās masu braucienā. Akcijā oficiāli tika reģistrēti 96 dalībnieki. Skaitliskā ziņā īpaši izcēlās Lībānu novada domes un Lībānu pirmās vidusskolas pārstāvji, kā arī Lībānu novada seniori. Pasākuma organizatori akciju vērtē kā izdevušos un atzīst, ka šī bijusi pirmā reize, bet turpmākajos gados to plānots iedibināt kā tradīciju – velosipēdistu ķēdi ar katru gadu veidojot arvien garāku. Abu pasākumu norises dienu laikā dažādās aktivitātēs piedalījās vairāk nekā 700 dalībnieku no Lībāniem, kā arī sadarbības partneri no Ludzes, Krāslavas un Kārsavas.